Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Esiet sveicināti, cienījamie sporta draugi. Esiet sveicināti, hokeja līdzjutēji. Liepājas Olimpiskā centra ledus halle. Šodien 17. janvārs 2018. Gads. Un jūsu uzmanībai šodien tiek translēta hokeja līgas spēle starp Mainiekiem, hokeja klubu Liepāja Optibet un hokeja klubu Prizma. Translāciju jums nodrošina sporta centras televīzija. Ar jums kopā būšu es, Jānis Mandeiks. Un tā, mačs ir sācies. Pirmais uzbrukums viesvienības izpildījumā. Un liepājnieki aiz saviem vārtiem veidos savu pirmo uzbrukumu šajā spēlē. Hokeja klubs Prizma šodien spēlē sakojošo sastāvā. Vārtos 81. Numurs Edgars Lūsiņš. Kopumā 4 uzbrucēju trīnieki un 7 aizsargi. Pirmajā maiņā 53. Numurs Antons Minājevs, 64. Valērijs Vorošcovs, 68. Haralds Podziņš, aizsardzībā 59. Livārs Lāns un 16. Silvestrs Seļickis. Otrā maiņa. Uzbrukumā 91. Numurs Ēriks Bisenieks, 74. Kristaps Liepa, 13. Andrejs Smirnovs, 86. Artūrs Apfelbaums, 52. Rihards Ķūzis. Trešā maiņa, 8. Numurs Edgars Beizaks, 37. Piotrs Šlikovs, 22. Kristaps Riekstiņš aizsardzībā, 14. Edgars Apelis un 24. Juris Bērziņš. Un ceturtais uzbrucēja trīnieks, 56. Numurs Jegors Blaško, 66. Nikita Šabūrovs un 49. Pāvils Galsons un 7. Aizsargs, 88. Numurs Miķelis Freimans. Komandas galvenais treneris Ēriks Miļuns. Liepājniekiem vārtos šodien 31. Numurs Vadims Miščuks. Pirmā maiņa uzbrukumā 13. Aleksandrs Novikovs, 21. Roberts Štelmahers un 18. Ilja Žučkovs aizsardzībā, 5. Mārtiņš Oskars Freimanis un 17. Kristers Alonderis. Otrā maiņa 6. Numurs Georgs Golovkovs, 9. Edgars Homjakovs, 19. Valters Freis, aizsardzībā 69. Raimonds Stūbelis, 90. Reinis Demiters. Trešā maiņa 77. Māris Miezis, 25. Kārlis Ozoliņš, 15. Māris Diļevka, aizsardzībā 24. Ilja Makārovs un 81. Bruno Bērziņš. Un visbeidzot, ceturtais uzbrucēja trīnieks, 28. Numurs Normunds Vībāns, 10. Bruno Zabis un 11. Egils Kalns. Jā, nu... Komandas treneris Igors Ļebeģevs ir veicis šādas tādas izmaiņas virknējumos. Nu, kas uzreiz tā krīt acīs ir kā rezultatīvākais aizsargu pāris, ne tikai Liepājas komanda, bet visā Optibet hokeja līgā ir izšķirti šodien. Mārtiņš Oskars Freimans ir pirmajā aizsargu pārī ar Alonderi, savukārt Ilja Makārovs ir trešajā aizsargu pārī ar 81. Numuru Bruno Bērziņu. Nu, visu sezonu praktiski ar dažiem nelieliem izņēmumiem ap šie spēlētāji ir viena aizsargu pārī un, kā jau teicu, ir gana rezultatīvi. Ap šie aizsargi ir rezultatīvāko sarakstu galgalī visā Optibet hokeja līgā. Diezgan droši ir sākuši mači šodienas viesi, Prizmas hokejisti. Vairāk uzbrukumu, varbūt Mainieki nedaudz tā miegaini, varbūt nedaudz tā ar piesardzību iesākuši šo maču. Vēlreiz ātri pārēt, šoreiz kļūda piespēle šķērsām laukumam un Liepājniekiem acis pretrieciens.
Ripju projām tiek saglabāti. Iespēle uz zilo līniju neizdodas. Nu, vēl viens pretuzbrukums. Laba piespēle, aizmuguris nav, metiens pa vārtiem un vārtsargs vietā. Ja? Reiz pa reizei. Redzam, pirmajās četrās minūtēs jau rīdzinieki ir nu, ja ne, ekstra bīstam uzbrukuši, tad diezgan labus uzbrukums ir izveidojuši pie laukuma saimnieku sargātajiem vārtiem. Vēl no tādiem nu, redzamiem izņēmumiem, izmaiņām ir izjaukts, jeb sadalīts ierastais virknējums Zabas Kalns Diļevka. Un vispār Zabas Kalns ir atvirzīt kā nomināli 4. Uzbrucēja virknējumā. Diezgan nepierasti pirmajā maiņā redzēt Novikovu, Štelmacheru un Žučkovu. Nu, protams, maiņas numuram varbūt arī nevienreiz vien es teicu, nosaukumam nav nozīmes, bet jebkurā gadījumā Zabas Kalns un Diļevka šodien ir šķirti. Nu, vēl kas liepājiniet tādos sastāvu virknējumos ir neierastāks. Nu, nu šeit moments Liepājai, šeit bloķēts šis raidījums. Georgs Golovkovs ir pievienojies, nu, jāsaka, vēlreiz šīs sezonas laikā Liepājnieku komandā kopā otrajā maiņā ar Homjakovu un Freju. Rīgas Dinamo spēlētājs, kurš tiesa tikai statistika atzīmējas ar vienu spēli. Nu, Liepājā viņam ir bijuši līdz šodienai 4 spēles un bijis Georgs gana rezultatīvs 2 vārti, 2 piespēles. Tā kā Golokovam nekāda, teiksim tā, iespēlēšanās nebija vajadzīga. Nu, pieļauju, ka arī šodien nebūs viņam nekādas grūtības saprasties ar saviem maiņas partneriem. Iepriekšējā kārtā abas vienības cieta neveiksmi. Sāpīgāk, protams, zaudējums bija Prizmai, kuri nu, diezgan pārliecinoši ar 1-10 iekāpās Mogo vienībai. Vienīgos vārtus guva Grīnbergs Prizmas vienībā. Savukārt Liepājniekiem arī sāpīga neveiksme 0-2 izbraukumā pret Zemgale LLU vienību. Kāpēc mača teica vienības trener korpus, tad spēles otrajā pusē bija pārsvars. Laukuma saimnieki atvainojusi viesiem, bet nu nekādīgi neizdevās realizēt savas iespējas. Nu, tā kā abas komandas, šīs dienas komandas iepriekšējā kārtā zaudējuši, nu, tāpēc ir pamats reabilitēties šodien Liepājā skatītāju priekšā. Vēl iepriekšējā kārtā jāpiebilst, ka Kurbats nemazāk pārliecinoši kā Mogo pārspēja savus pratniekus Rīga rezultāti 12-2. Tā kā divas ļoti rezultatīvas spēles bija iepriekšējā kārtā. Daudz vairs spēļu nav palicis, aptuveni ideja 7 spēles regulārajā čempionātā. Kāds viltīgs metiens Demiter izpildījumā. Ar domu, ka Vārtsargs neredzēs šo raidījumu, jo vairāk spēlētāji bija redzes lokā, bet visu labi kontrolēja Lūsiņš. Pieļauju, ka treneri jau sāk ar vienu aci skatīties uz play-off virzienu. Protams, vietu sadalījums nav skaidrs pirmajā četrniekā. Daudz nezināmo nu, priekš 7 spēlēm un to blīvumu, kas dotajā brīdī ir turnīra tabulā, viss, kas var mainīties. Joprojām manas uzslavas Prizmas hokejistiem. Redzam vairāk uzbrūk, biežāk metienu pa vārtiem. Nu, Liepājniekiem vajadzīgs tāds, nezinu, sapurināšanās, jeb emocionāls lādiņš, lai veiktu kādu labāku pretspēli. Viesi aiz Liepājnieku vārtiem, kontrolē joprojām ripu. Gribēju teikt, kļūdīties nedrīkst, bet to viņi dara, un noraidījums.
apturēt šis Liepājnieku pretuzbrukums ar... Ā, būs apusējais, tom tā. Sākumā tika atvērts prizmas noraidīto soliņš, pēc tam parādījās, kad abi apturēt. Un pēdējā brīdī tomēr Liepājnieku kapteins Bruno Zabis noraidīts uz divām minūtēm par pretnieku turēšanu ar nūju. Nu jā, šķita, ka Liepājnieki jau dodas savā pretuzbrukumā. Bruno Zabis pārkāp noteikums un pirmais vairākums šajā spēlē. Un tas ir viesvienībai laba piespēle, bet tur acīgi ir Liepājas aizsargi. Un briesmas vairs nedraud, ripa šķērso visu laukumu. Tā ir aiziet gan lūsiņu sargātajiem vārtiem. Liepājnieki cenšas arī presingot. Presings dod augļus un vēlreiz rīdzniekiem būs jāsāk savus uzbraukums no savas aizsardzības zonas. Tā, vēl viens noraidījums. Nu, palika laikam manais kadrs. Skatījos, kur ripa ir. Tikmēr atbildes gājiens no prizmas puses un jau rīdznieki. Rīdzniekiem būs četri spēlētāji. Arī... Pretinieku bloķēšana Kristapam Riekstiņam. Nu, tā tad abas vienības spēlē vienā. Dos skaitlisos un vārti! 1-0! Tā vietā, lai spēlētu skaitliskajā vairākumā, prizma noraidās un brīdī, kad abas vienības spēlē formātā 4-4, Iļa Žučkovs no vārtu priekš, praktiski nevienu netraucēts, redzam, saņēma brīvu piespēli un Liepājnieku 18. Numurs neatstāja nekādas cerības Edgaram Lūsiņam. Nu, šeit Edgars Lūsiņš absolūti nav vainojams šajā epizodē un... Nu, kur tā minūte mums sanāk? 9. Minūte. Asistenti ir Aimons Tūbeles 79. Numurs un Roberts Kermakens 21. Numurs. Tā, asistenti mums... Štelmachers un Žučkovs. Atvainojos, ne, Štelmachers. Nu, jā, Žučkovs guva vārds. Pat par asistentiem pateikšu, varbūt vēlāk. Pretuzbrukums! Neizdevās noslēgt šo ātro pretuzbrukumu. Noredījums nav var spēlēt. Ukos pa spēcīgu šāvienu lieliski norieģēja. Edgars Lūsiņš šajā epizodē. Nu, teiksim tā, Liepājnieki pēc pirmajām piecām, varbūt neizteiksmīgām minūtēm ir pamodušies un redzam, sāk jau veidoties bīstams epizodes un bīstam momenti pie prizmas sargātajiem vārtiem. Jā, palabošu sev steikto, tātad rezultatīvas piespēles ir Robertam Štelmacheram un Raimondam Tūbelim. Liepājnieks spēlē pilnā sastāvā, protams, ilgi tas nebūs. 29 sekundes, bet joprojām ir tomēr var izveidot tādu momentiņu šajā neilgajā laikā, iemetiens vidus zonām. Demiters labi piespēlē. Tāpēc varbūt bija no pāsleņķi ļoti labi vārtos pozīciju. Izvēlējās Edgars Lūsiņš. Un ripu tver. Iemetiens pie prizmas sargātajiem vārtiem. Turēts rīdznieku pretuzbrukums. Nu, kopumā vētrainais prizmas sākums ir noplacis. Un jau Liepājnieki varbūt pēc miegainākas sākuma atdzīvojās, pamodās.
un jau sāk veidoties moments pēc momenta pie Lūciņa sargātajiem vārtiem. Šoreiz gan pārmetiens, gribēja Liepājnieku ātri pāriet uzbrukumā. Zabim neizdevās uzkart piespēli pie pretinieku zilās līnijas. Jokečis raidījums. Vēl viens noraidījums. Nu būs noraidījums mainieks sastāvā. Lūsiņš atstāja vārtus. Un atkal tādā bezbēdīgā, nevainīgā situācijā. Var teikt, veidojot uzbrukumu. Un atskan tiesneša svilpe. Vēl viens noraidījums. Īsā laika sprīdī. Viļevka, 15. Numurs, šodien trešās maiņas uzbrucējs kopā ar Ozoliņu un Riezi. 2 minūtē no raidīts Viļevkas komandas spēlētājs, Māris Viļevka, 15. Numurs. Dod iespēju Liepājnieku prizmai pārņemt atkal iniciatīvu. Spēlē, nu, vispirms jācīnās. Saimniekiem skaitliskajā mazākumā. Saspēles pa perimetru. Šī gan nesaprotam piespēle. Liepājnieku mazākumā. Uz brīdi labi. Laukuma saimnieki pieturē ripu. Tagad jāatgriežas aizsardzībā. Piespēles šķērsām vārtiem. Vēl viens pretuzbrukums. Liepājai. Un būs vēl viens noraidījums. Un atkal prizma. Maz laika pavadījam, spēlējot skaitliskajā vairākumā. Apelis šķiet. 14. Numurs. Jā, Edgars Apelis. Līdzīgi kā iepriekšējā epizodē, aptuveni nedaudz vairāk kā pusminūte. Pusminūte paspēlēja prizmu vairākumā. Daudz noraidījumu jau pirmajās minūtēs, 15 minūtēs jau par 4 noraidījumiem. Tieši nevienādos sastāvos, pārmetiena nav, tieši nevienādos sastāvos arī Liepājnieku Gūsavs. Pagaidām vienīgos vārds. Oh, kas par reidu varēja izveidoties, bet līdz metienam saimnieki nenonāk. Šeit savos vārtos varēja prīzmi ieraidīt. Šoreiz veiksmi stāvēja klāt. Aizmirsies jūs iepazīstināt ar šīs spēles tiesnešiem. Galvenie tiesneši laukumā šodien Maksims Bogdanovs un Kriš Kupčus. Vēl viens moments un vēl viens noraidījums. Jā, nu noraidījums birst kā pēc pārpilnību raga. Asistenti Nikolais Sivčonoks un Andrejs Jakovļevs. Bet tu pastīsimies, kurš no Liepājniekiem mums dod šīs norēdītos soliņus. 5. Numurs. Liepājnieks rezultatīvākais šīs sezonas spēlētājs. Mārtiņš Oskars Freimans. Nu, teiksim tā, diezgan gribēja lietot vārdu piekasīgi, bet nu, laikam tāds epitets nepiestāv tiesnešiem. Lietosim labāk terminu vai terminoloģiju skrupulozi, jeb ļoti pedantiski tiesā. Un laukuma saimnieki. Laukuma saimnieki paliek trīs spēlētāju sastāvā. Pārpretī turēšu ar rojumu. Pārpretnieku turēšana ar nūju. Cīņa bija notika vārtu priekšā. Freimans vienmēr ir bijis nepiekāpīgs, diezgan ražens, atlētisks hokejists. Pieredze ir arī Austrijā. Jau mums pa
Audzīte. Jautājums tiesnešiem, ar ko tas saistīts ir. Ar tablo viss ir kārtībā. Spēle var atsākties. Prizmai skaitliskais vairākums, formāts 4 pret 3. Labi iespēja. Nu tikai sāpīgs kritiens. Labi, ka vēl nav savainojums ar taisnām kājām šis kritiens. Abas komandas spēlē vienā pilskājās kursās dāvās. Tā. Kaut kas īsti nav skaidrs. Pārdomāju. Tiesneši saistībā ar noraidījumu. Informators palabo un spēlē abas vienības vienādos. Jā, 4 pret 4. Nu, grūti spriest. Tad ir jāprast tiesnešiem pašiem, kāpēc es pirms tika noraidījums iedots un pēc tam viņš atsauks. Jebkurā gadījumā Prizma spēlē pilnā sastāvā. Skaidrās situācijās galvenais, lai paši un pretuzbrukums mainiekiem. Galvenais, lai tiesneši šādās situācijās paši nesapītos savos lēmumos un spriedumos un spriedelējumos. Atkal noraidījums. Kaut kas traks. Nu, spēlētājiem jābūt šodien gataviem uz tādu laikam tiesāšanas manieri. Godīgi sakot, man jau ir nedaudz nojucis. Noraidījums skaits. Nu, ja būs, ja šādi turpināsies, nu varbūt. Nu labi, nekritizēsim tiesnešu galvenais, lai nepārcenstos vīri melni baltajos formas tērpos un nepadarīt šo maču tādu cīņu nevienādos sastāvos. Nu varbūt ļauj gatavoties play-offam jau, izslēgšanas spēlēm, trenēt skaitliskos vairākums, mazākums. Galvenais mums pašiem. Lai mēs nesaļūtam, cik daudz spēlētāji, kurā brīdī ir laukumā. 4 pret 4. Šoreiz pēc kritiena noraidījums nesako. Nepainīgi burtiskā vairākumā tagad saimnieko. Prizmas aizsardzības zonā. Nepainīgi spēlē pilnā sastāvā. Piecu vīru sastāvā. Mums Miščuks aptur šo metienu un kļūdās. Laukuma saimnieki iziet no savas zonas. Spēle apturēt. Nu, lai arī noraidījumi ir daudz, tomēr lielu paužu nav un ātri ir laiks paskrējis. Vairs tikai nedaudz vairāk kā 5 minūtes pirmajā trešdaļā. Joprojām minimāls pārsvars. Nu, citā mačā diezgan negaidīts rezultāts. Vēl viens spēle sākās nedaudz ātrāk, kurā Mogo uzņem hokeja skolu Rīga. Tur rezultāts 2-2 pēc 20 minūtēm. Šeit atliek publikai noelsties par šo momentu. Nesaprotās uz zilās līnijas mainieki. Pret uzbrukums arī Prizmas hokejistiem nepadodas. Ir ar kļūdiņām mačs, ne bez tām. Reimans davi piespēle. Bloķēts raidījums. Atiņš vairāk uz precistāti centās. Šoreiz gan šāviens un Mārtiņš Oskars Reimans apliecina, ka ir īsts kārtīgs bombardieris un pirmās trešdaļas 16. Minūtē šis vārdainais kungs
gūst Liepājas komandas labā otros vārdus. Nemaldos Liepājai nekal paspēja izmantot vairākumu. Tātad Mārtiņam Oskaram Freimanim. Vēžējais skatās ir rezultatīvāko spēlētāju sarakstā. Jā, tas tātad bija vairākums. Liepājniekiem vēl paspēja realizēt vairākumu. Prizma spēlē tagad pilnā sastāvā. Tā kā abi vārti gūti nevienādos sastāvos, bet es kā jau gribēju teikt, Mārtiņam Oskaram Freimanim tātad tie ir desmitie vārti. Un vēl viņam ir 18 piespēles, un tātad viņš gūst savu 28. Punktu. Panācis ir Mārtiņš Lavrov, kuram līdz šodienas mačam arī bija 28 punkti. Nu, protams, neklātienē būs jāpaskatās, kā iet Mārtiņam Lavrovam. Ha, Mārtiņš Lavrovs arī ir gūmis vārds. Kā es tikko ieskatījos, tātad Mārtiņš Lavrovs ar kādu aizmuguras smadzenes sajūta, kad viņam vajadzētu atrauties no Mārtiņa Oskara Freimana un Kurbats pirmās trešdaļas vidū izvirzījās vadībā pret Zemgala LLU. Jā, vēl viens mačs. Zemgala uzņem Kurbadu un tur rezultāts ir 2-1 vadībā Kurbats. Tā kā Mārtiņš Lavrovs neatpaliek rezultativitātē, bet ja mēs turpinām vēl šo tēmu par vārtu guvējiem, tad rezultatīvākais ir cits Kurbadu spēlētājs Sandis Zolmans, kuram ir 15 vārtu un 17 piespēles, jeb 32 punkti. Prizma. Liepājnieka aizsardzības zonā. Aiz bišķu kvārtiem. Gribēja teikt labi piespēli. Metiens neizdevās. Spēl viens metiens. Un šeit jau bija laba iespēja samazināt rezultātu starpību. Zabis. Metiens. Loķēts. Zabi metiens līdz Edgaram Lūsiņu. Līdz Edgaru Lūsiņu neaiziet. Tas jau 4. savstarpējais mačs starp abām šīm vienībām. Liepājniekiem šajā sezonā pagaidiem ir laba statistika pret Prizmas hokejistiem. Līdšanējās 3 spēlēs vispār tikai vienu zaudētu vārtu un 3 pārliecinošu uzvaras. 30. septembrī 6-0, 4. novembrī 3-0 un 2. decembrī 5-1. Nu, zaudēt vārtu Liepājniekiem. Nu, pagaidām Liepājniekiem nav ko sūdzēties arī šajā mačā. 2-0, pagaidām drošā vadībā. Arī tikai ir pirmā perioda izskaņa. Pateikšu tikai, ka Mārtiņa Oskara Freimaņa vārtu gūmā rezultatīvi asistēja Edgars Komiekovs un Georgs Golovkovs. Tātad Golovkovam trešā spēle un piektais rezultativitātes punkts. Spēlētājiem, kuram ne tikai viņam, vēl vairākiem īsti neizdodas izspiest kādu no pieredzējušākiem Rīgas Dinamo spēlētājiem no sastāva. Tādu spēlētāju Liepājai ir bijis vairāk, kuri spēlējuši Liepājas komandā. Un šeit izgājums 1-1. Edgars Lūsiņš uzdevuma augstumos. Pirmā perioda pēdējā minūte sākusies. Edgars Lūsiņš spēlē stāvu vārtos, bet arī
sporta komentētājs, kā hokeja komentētājs. Dinamo spēlēs un vētraini uzbruk mainieki. Edgaram Lūsiņam daudz darba. Edgar, tas tev nav ar mikrofonu rokā. Stāvēt un runāt. Šodien ir diezgan daudz jāiesvīst. Iemetiens prizmas aizsardzības zonam. Pēdējās sekundes mums pirmajā trešdaļā. Mainieku uzvar iemetienā. Ripu laukuma stūrī. Saglabā to savā kontrolē. Tagad jau prīzmi. Nē, tomēr arī viesiem īsti nekas neizdodas. Izdosies laikam vēl pēdējo uzbrukumu izveidot rīdzniekiem. Jā, nemaz necenšas uzbrukt un Optibet hokeja līgā starp Liepājas un Prizmas hokejistiem noslēgusies. Mums ir pirmā trešdaļa pēc Prizmas labā sākuma. Liepājnieki 5. Minūtē pārņem iniciatīvu, gūva divus vārtus un pagaidām pārtraukuma aiziet drošā vadība rezultāti 2-0. Tiekamies pēc pārtraukuma! Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Esiet sveicināti, dargie hokeja draugi, hokeja līdzutei. Šodien no Mogo Hallē sportsenis, ko mūs sāk tiešo translāciju, kur savā starpā tiksies. Bet hokeja virslīgs līder vienīga HK Mogo pret pēdējā vietā esošo HK Prizmu. Ozoliņš. Labi iet zonā, pietura rīpu, sagaida partners. Jakovļevam. Piespā pa zilo līniju uz cinku. Cinks atpakaļ Jakovļevam. Izspēlē labi uz brīvo spēlētāju. Ņēma tiekšā. Redzam arī tas arī beigās noteikti. Zaudē rīpu savā zonā. Tādā gluži vienkāršā situācijā, bet tagad var aizsriet. Tagad var paspēt. Cinks. Cink mēnēs pa vārtiem. Atvēr to Zakrevskis, bet vārti. No gaisa. Rīpu vārtos raida Sīksnis. Pēc cinka mētiena no gaisa. Rīpu vārtos raida. Sīksnis. Moņa. Paspēlēs ar Teluškinu. Teluškins otram aizsargam. Nē, atvienies, tas bija Širokovs. Moņa var rīpu. Tehniski nospēl Moņa. Atkārtots mētiens. Un cik tur trūk, lai Moņa atklāt savu Mogo kontu. Te jau tālu piespēl rīpu. Tālu izlido arī Zakrevskis, bet kļūdās arī Liepa. Mētiens po vārtiem. Neizdodās, kā nāks mētiens arī Begovam, kur ir Rīpa. Krūš mētiens un 2-0. 2-0. Nu, jāsaka, paši prizmi te atnesa vārtus. Un šī te trieciena maiņa. Begovs, Prūns un Kurbis. Un atklāja arī otros vārtus. Jūgrā sāk šo sezonu, pēc tam pārcēlās uz Slovākiju. Un tad jau nākamā pietura vieta hokeja klubs Mogo. Tā kā ir labs iegums arī. Mēdienis pa vārtiem.
Kamēr stāst par Moņu, nu jau Liepa varēja atklāt rezultātu arī Prizmai. Bulīts par Popem pie apmals. Bulīts spēlē vienkārši, nodot tālāk Rīpa Žobolskim. Labā slidojumā Monos nodot partnerim, piespēl vārtu priekšā un rezultāts 3-0. Rezultāts 3-0 pēc lielisks. Lielisks Ziemiņu piespēles. Pēc lielisks Ziemiņu piespēles vārdus gūst Mamonos. Vienkārši cenšās iespēlēt partnerim, tomēr tas neizdodas. Vienkārši pasit tālāk uz jau Široko. Širokos ar Moņu. Moņa pats individuāli, kur ir Rīpa. Un 4-0. 4-0. Un Moņa atklāja arī savu. Dimitrijs Moņa atklāja arī savu banku. Tā kā Mogola sastāvā. Tad Mogo, ja ir tehnis, bet tāds pieredz bagāti iespējams. Tad nav viens tāds uz iespējams. Tas pats vardās, jā, Širokols ir. Daudz Latvijas Ilsē, vairāk pasaules čempionāti. Vienkārši spēlē Prizmas spēlētājs, raida arī pārā. Un tā piespēl jau uz Bego, Begovs piespēl uz Prūsi. Un vārti. Nesaprotās savā galvenais tiesnes fiksē vārtus, līnija tiesnes fiksē zonu. Pastīsimies, kāds tad būs gala lēmums. Un vārti netiek fiksēti. Līdzbergs Širokols un Žobolskis neredz Moņu. Tagad Prizmai metiens pa vārtiem un vēlreiz gribu vārtu priekšā. Un Rīpa kā neiet, tā neiet Mogo vārtos. Bet tagad var jau pret uzbrukumā doties Prizma. Metiens pa vārtiem un arī ir rezultāts 5-0. Rezultāts 5-0, kamēr skatījos, kāpēc Žobolskis ir nokritis. Tikmēr Žobolskis jau pieceļās, aizsūt to uz zonu, nodot piespēl tālāk Širokovam un rezultāts 5-0. Bet jāuzteic šajā situācijā Nikolajs Žurkovs. Viens kapteins izdarīja bīstam metienu, nu jau pretim Grīnbergs. Absolūto pretspēlētāji, Jakuļovs bija jau nogūlies uz ledus. Metiens pa vārtiem, ir tiek pielbot, tā ir vārta priešā. Un rezultāts ir 5-1. Salīdzinoši ātri vārti tiek gūti, pirmajās 3 minūtēs Prizma atklājas savu šīs dienas vārtu rezultātu. Tagad gan iemtien zonē, to būs var Poziņš. Viņš arī tagad ar Rīpu dodas savā pretzbrukumā. Labi, zonā Prizma. Pietur arī Rīpa, meklē partners, diagonāli piespēle uz centru. Meties pa vārtiem, kur ir Rīpa. Bīstams metens īstenībā arī Burzmu vārdu priekšā. Un jau tā, bīstīgojas jau divus metens atvairīs. Ozoliņš ar Rīpu. Un rezultāts 6-1. Rezultāts 6-1. Andris Sīkstens gūst sestos vārds. Atgūst Mogo pārliecību par saviem spēkiem, ko principā visticamāk nebija zaudēši, bet lai jūs tos vēl pārliecinošāk, beidzīts ar man tiltiņu iztās. Ar Bērziņš ceturtais Prizmai, umetēs pa vārdiem un Bēgols. 7-1. Ļoti skaists metiens arī no ūsiņām. Es atnos no iemtienu punktu. Nu, neko pielikt, neko atņem. Nu, skaists metiens no Rūstam Bego pūses. Tagad jau diezgan droši varam teikt. Metiens pa vārtiem no Ronalda Cinga pūses. Šodien arī studijas duels izpalika. Un Rūstams Begos. 8-1. 8-1. Pēc Cinka uzmetien pa vārtiem. Rīpa atlac vārtu priekšā. Un Rīpa vārtos raida Rūstams Begols. Atvienās Telškins. Otrajā periodā satraumējās. Bulī, es atvienu uz Virbuls. Virbuls noliek Rīpa zemē ar Bulīti. Un Mogo kā vairāk man spēlē. Mamonos un vārti! Nu, principā, kā es pirms to teicu, pilnīgi viss izdodas. Mogo. Ko viņiem gribas, Mamonos dot piespēlu garu vārtiem un no slīdes pavisam neveiksmīgi no Prizmas viedokļa.
Labi, Jākoļos pieturību. Sagaid Barnos atspēlē Ronaldam Cinkam. Ronaldam Cinkam tālu piespēl uz Līdzbergs. Līdzbergs Ozoliņš. Ozoliņš pats atspēlē. Turēšana. Vai būs Bulīts? Jā, Bulīts. Būs Bulīts. Tur ir nu Freimans Ozoliņu. Un Jans Ozoliņš pret Kārza Krevski. Ozoliņš pēdējais pavārtēm un ir rezultāts 10-1. Mainīgi uz desmitos vārtus. Pārbaudīšu tas tikā vai ir gūti vārdi bijuši šajā sezonā 10. Beidzīgs. Beidzīgs metiens pa vārtiem. Tuvāk vai ir Žurkovs. Cink tālu piespēles priekšu uz Miku Līgsbergu. 2-1. Miku Līgsbergs met pats. Atvaira Miku Līgsbergu metienu Zakrēvskis. Un 1-1. Un Nikolais Žurkovs. Izdara visu, lai Mogo uzvarētu šo spēli ar rezultātu 10-1. Varam apsveikt mainieks. Vairāk kā pārliecinoša spēle. Graujoša rezultāta 10-1. Nu, šajā Altuve hokeja līgas regulārās sezonas spēlē savā starpā tiksies mainieca hokeja klubs Zemgale LU un viesi no Liepāja Optibet. Runājot par Liepājas vairākumu, tad šī ir komanda, kas visvairāk ielaiž vārtus spēlējot vairākumā. 6 ripus šajā sezonā Liepājnieki ir ielaiduši spēlējot skaitliskajā vairākumā. 5 ripus tādas ir spēlējot 5 tāpret 4. Ilgi gan tiek veidot šī saspēle, meklē piespēles iespēju. Tāds uzmetiens uz vārtiem, Kurņīgina izpildījumā. Pirmā maiņa ar Feoktistova, Garodņiko un Kurņīgina. Aizsargi Mežulis. Mežulis un Ļeščovs. Pagaidām jāsaka, ka nevadās spēle nevienai no otrai komandai. Ripa pie Rēņa Pētkus. Mārtiņš Oskars Freimans, protams, laukumā šajā vairākumā uzbrucēja trīnieks. Homjakovs, Frejs un Golovkovs. Labi izspēlz vārtu priekšu un neizdodas pasistrīpu uz vārtu stūru. Paliek vēl minūte un 5 sekundes. Kauns. Nu jā, bija jau devies nomainīties šajā piespēles brīdī Mārtiņš Oskars Freimans. Nu te kļūdās mažas un skaitliskajā mazākumā Kristaps Millers atklāja spēles rezultātu. Un tas, par ko es jums stāstīju, Liepāja ir tā komanda, kas visvairāk ripus ielaiž tieši spēlējot skaitliskajā vairākumā. Viens pa vārtiem mažs šāds Citrāncevs. Zemgalevu. Paliek ripu zonā un izlec vārtu priekšā, redzējām pēc, kas bija pazaudējis ripu. Gēlēs ar Štelma, kur tur saskrējās. Nu, piespēl uz vārtu priekšu un Pētkos, kur ir ripa, un ripa nav vārtos. Nu, tagad to zaudēja pāris sekundes Liepāja izcīnot šo ripu, bet ir nostājušies zonā Liepājas hokejisti. Nu, tagad arī paliks arī Liepājai. Nu, protams, gaida uz zilās līnijas Mārtiņš Oskars Freimans. Viņam ir ļoti labs metiens no zilās līnijas, bet tagad radoši nospēlē Freimans. Tagad dodās uz priekšu Liepāja. Laba kustība, labs ātrums, atlec ripu vārtu priekšā, bet teicam spēlē aizsardzībā Zemgale. Vēl viens metiens pa vārtiem, ripa pāri. Tas, ka nebūs nepieciešamības pēc ledus, saka Grundmans, ka viss ir kārtībā, bet nu, būs jālūkojas, kā tad darbosies nākamajās novaiņās. Grundmans šobrīd gan skaidrs, ka kā darbosies, to vēl redzēsim, bet rezultāts kļūst 2-0 metiens. No zonas vidus nedaudz tālāk un mažas nav. Glābējs ripa ielido tuvajā vārtu stūrī. Nu, skatīsimies arī atkārtojumu. Rancevs paliks pie rīpas. Nu, projām ar rīpu Rancevs.
Teicam, piespēle Rancevi izpildījumā, bet mažas glābi neizdevās spēcīgs mētiens Bernhardam. Tajā burzmā seši hokejisti, četri jelgalnieki, divi liepainieki. Un te sākās lielākā asuma, nopietnā asuma. Kristaps Jākabsons ir ar Diļēvku šķiet. Nopietnāks kautiņš Kristaps Jākabsons. Jā, izreikinās Kristaps ar Diļēvku. Zaudēja tur pozīciju šajā divcīņā Diļēvku. Un Jākabsons tiek galā ar pieredzes bagātāku hokejisti. Ka tev ir 2-0 pārsvars un spēle jau tuvojās noslēdzošajai daļai. Tad nav nekas slikts arī vienkārši iegūt laiku tagad Zemgalē. Un, protams, gūstot trešos vārds principā ir iespēja visu izšķirt. Jelgava, jā, vienkārši raidrība tālāk un pēc tam nostājas pozīcijā. Sadēļ spēlētājs tagad vien Liepoja var sākt uzbrukumu. Labs ātrums, Komjekovs šķiet ir tas. Petkos. Vēl viens metiens pa vārtiem un atkal Reinis Petkos izlec arī pa vārtu priekšā. Un būs sausā spēle Reinim Petkos. Teicam un stabila spēle Zemgale LLU vārtsargam. Un jau svin Zemgale LLU. Un tagad arī spēle noslēdzas. Reinis Petkos ir ļoti priecīgs. Un nevēlti vārtsargam sausā spēle. Tas ir īpašs mačs vienmēr. Un Zemgale LLU apspēlē Liepāja optu, bet komandu ar rezultātu 2-0. Atgriežamies Liepājas olimpiskā centra ledus hallē. Tikko sākusies ir otrā trešdaļa. Optibet hokeja līgā, kurā laukuma saimnieki, hokeja klubs Liepāja, ar 2-0 vadībā ir pret hokeja klubu Prizma. Līdzvērtīgs bija tikai pats pirmās trešdaļas sākums, kurā rīdzinieki diezgan bieži viesojās Liepājnieka aizsardzības zonā, pāris moments izveidoja, bet tad aptuveni pēc 5 minūtēm, sākoties 6 minūtē, laukuma saimnieki pārņēma iniciatīvu, guva divus vārtus, abi vārti gūti nevienādos sastāvos, vienreiz formātā 4-4. Otreiz bija skaitliskais vairākums. Pēdējās sekundēs bija vēl Liepājniekiem iespējas vēl gūt vārtus, bet nu labi spēlēja arī Edgars Lūsiņš Prizmas vārtos, viņam bija daudz darba. Pāris jautājumu man, protams, arī ir spēles tiesnešiem. Maču protokolā ir atzīmēts, ka Mārtiem Oskaram Freimanim bija 2 minūtes un ir ierakstīts. Un, matemātiski saskaitot, Liepājniekiem bija jābūt trietā, bet Liepājnieki tajā brīdī nespēlēja trietā. Tāpēc grūti spriest, kur ir kļūda, vai protokolā ir ieviesusies kļūda saucamajā teksta translācijā vai kas. Vismaz vēl tiek atzīmēts Mātiņa Oskara Freimaņa noraidījums, bet Liepājnieki danēja brīdī trietā nepalīk. Labi! Otrā trešdaļa sākusies ar Liepājnieku uzbrukumiem. Tagad savukārt ar Prizmas nelielu spiedienu pret uzbrukums laukuma saimniekiem. Spēcīgs raidījums. Edgars Lūsiņš vietā. Kā jau teicu, paralēli aizrit vēl 2 mači. Otrā trešdaļa sākusies arī ir spēlē starp Zemgale LLU un Kurbats vienībām. Tur otrās trešdaļas sākumā Kurbats ir vadībā rezultātu 2-1. Savukārt otrās trešdaļas vidū Mogo un hokeja skola Rīga spēlē neizšķirti 3-3. Tagad tur sīva cīņa, pagaidām neizdodas nevienai no komandai iegūt lielāku pārsvaru. Ikreiz vienu vārdu pārsvars tiek likvidēts. Laba pārēja, bet pēdējā piespēle nebija precīzi. Turpinās un garām vārtiem.
Vēl viens viegls uzmetiens. Edgars Lūsiņš visu labi redz. Iziet īsti no savas zonas nespēj. Viesi. Liepainieki aktīvi presingo. Metiens! Atstvairīt šis raidījums. Burtiskā skaitliskajā vairākumā liepainieki saimnieko pie Edgara Lūsiņa vārtiem. Vajadzēja prizniešiem vairāk pārtraukumā kā dožamos pirtievos, lai tādām ar aktīvāku spēli varētu iesākt. Iemetiens. Skatās, ka liepainieki arī ātrumā. Ievērojam pārsteidz prizmas hokejistus. Rīdznieku uzbrukums. Pavājuši metiens pa mišķu kvārtiem. Ripu saglabāt uzbrukuma zonā. Ripu atstāja laukumu. Un mums rāda līnija tiesneši. Būs iemetiens pie Vadimu mišķu sargātajiem vārtiem. Kopumā Vadimam šajā sezonā 89,56 atvairīto metienu procents. Vidēji ielaistas 3,21 ripa. Savukārt viņa oponentam šodien Edgaram Lūsiņam 89,79%. Te mums ļoti skaista epizode bija, jeb vidēji 4,29 ripas spēlē. Tāda statistika ir šodienas vārtu vīriem, kuri sargā savus mūrus. Tāds viltīgs raidījums pa mišu kvārtiem. Mums atklātāks hokejs sāksies. Tikmēr hokeja skola Rīga izvirzīsies vadībā pret Mogotaka. Kur notikumi paliek arvien interesantāk un jautrāk. Iespēl vārtu priekšā. Atkal. Tā, šeit mums uzreiz jāstās pēc katra kritiena uz tiesnešiem, jo pirmajā puslaikā 12 minūtes abas vienības nopelnīja soda minūtēs. Tad vairāk kā pusperioda. Viss tie bija 2 minūšu noraidījumi. Prizma atbild arī ar savu presīnu. Tā nemaz nav, kad Prizma nevarētu. Un Bārti paslavēja Prizmu. Un Prizma tūlīt dabūja vienu ripuli savos vārtos. Iedzināt lampiņais Edgara Lūsiņa sargātajiem vārtiem un otrās trešdaļas 5. Minūtē laukums saimnieki panāk 3-0. Viens pats atstāts vārtu priekšā Kārlis Ozoliņš. Šodien trešās maiņas centrs un 3-0. Pārtūs vienais komandas labāko Kārlis Ozoliņš 25. Numurs. Asistenti Māris Miezis 77. Numurs un Māris Pirevka 15. Numurs. Asistenti Kārlim Ozoliņam ir Māris Miezis, Māris Diļevka. Tā kā tādi mums punktu guvēja šajā trešajā golā. Liepainieki turpina dominēt. Ir tā jau šķita uz brīdi, ka Prizma varētu aktivizēties, bet nu uzreiz iekrīt aizsardzībā. Kārlis Ozoliņš neviena nepiesekts. Tā kā brīvs Latvijas briedis bija Edgara Lūsiņa vārdu priekšā un nekas viņam neatlikā paprasīt Edgaram, kurā vārdu stūrī
viņš gribētu, lai viņam ieraida rīpu vārdos. Kādu defektu mums interesanti ir atraduši. Tiesneši nolīduši stūrītī, nokaunējušies un nedaudz kaut ko apspriež. Iespējams kaut ko pārunāja, kaut ko pat dzīvi, kaut kas vienkārši. Uz brīdi iespējams, kad apnika tiesāt, gribēja aprunāties un varēs tagad spēle atsākties. Iemetiens. Iepainieku uzvar iemetienā. Jā, neizdodas pat no savas zonas, tā sekmīgi iziet rīdziniekiem. Oh, šeit tās spēka paņēmiens, kurš rezultējas noraidījumā. Lūsiņš atstāja vārds, dod vietu sestam laukuma spēlētājiem, bet šo iespēju ātri neizdodas kaut kādā veidā pārsvēt, izmantot. Un Bubelis, 69. Numurs, Liepājas komandā. Raimonds Tūbelis dodas uz noraidīto soli. Nu, pārāk asis bija šis. Nu jā, šeit. Patāli bija no spēks spēles, bija akcentēts grūdienas ar roku. Lūk, jaunā paudze, jaunā hokeja paudze, kura kaldinās pēc gadiem 15, varbūt 17 Liepājas hokeja krāsas, un kāpēc gan ne? Viss sākās ar kopā nākšanu uz hokeju. Un pēc tam jau viss aiziet. Iemetiens! Līdzinieka aizsardzības zonā. Atvinojas Liepājnieka aizsardzības zonā, un tagad! Nesaglabā mainieku. Prizmas zonā, un tagad spiesti atgriezties savā lauku pusē. Mārtiņš Oskars Freimans, laba piespēle uz labo mālu, un Edgars Lūsiņš aptur spēli. Atgādināšu, Liepājnieki ir skaitliskajā mazākumā. Nemaz tāds spiediens nav uz Liepājnieku vārtiem. Brīži piemirstās, kad ir spēlētājs noraidīts. Tādu aktīvu spiedienu nemaz Prizmas hokejs neizveido. Mums pirmajā minūtē tāds nav. Arī tagad kļūda. Nu, tagad nostāsies. To arī rīdznieki izdara. Mēs tev vārt priekšā. Rīpa saglabāta. Metiens. Tur bija viss ļoti labi nosacis no Liepājnieku puses. Un pretos brukums. Apkārt šis pretos brukums. Vai pus minūte skaitliskajā vairākumā rīdzniekiem. Tālu piespēle. Arī šie centieni tiek apslāpēti jau pie Liepājnieku zilās līnijas. Aizmuguri fiksētam. Redzam, mēs vairākās epizodēs Liepājnieku vārtu vīri Vadīmu Mišuku darbībām. Pagaidām nostāvējis sausā.
Pārējais režisors pāris efektīvas epizodes ir atradis. Cilvēks, kurš ļoti labi izprot hokeju un spēja novērtēt labās epizodes un labās situācijas. Tāds cilvēks vienmēr ir zelta atradums, kurai translācijai cilvēks tiešām mīl, saprot sportu, saprot, tā skaitā arī hokeju. Liepainieks savu aizsardzības zonā, izturējuši skaitlisko mazākumu, lai gan tas spiedieniņš nebija tik aktīvs un agresīvs no prizmas puses. Daži metieni bija, bet visā visumā Liepainieka aizsardzība bija uzdevuma augstumos. Tūlīt jau puse no mača būs aizritējusi. Joprojām prizmai neizdodas savstarpējos dueļos ar Liepainiekiem rezultatīva spēle. Tā jau teicu pirmajā periodā, ceturtais mačs un tikai vieni gūti vārti. Nu, teiksim tā, maigi izsakoties pārāk pašķidri, tas viss izskatās no prizmas puses un līnītiesnes mums rāda pārmetienu. Piemetienas būs pie Vadim Viščuk sargātajiem vārtiem. Nu, kāda mums tad, dāmas un kungi, ir situācija turnīra tabulā? Nu, pirmajā vietā mums ir Mogo. 21. spēlē 47 punkti, tad nelielu atrāvienu veikuši. Liepainieki atpaliek pat 5 punktiem un piedevām vēl Liepainiekiem ir pa vienu spēli vairāk. Nu, toties kalendārs, piemēram, Mogo ir atlikušajā sezonas posmā, tāds kalendārs pasmaks. Nu, jau jāsaka vien tas, ka īsā laiks brīdī Mogo vienībai divreiz jāspēlē kurbadu. Tā kā, nu, šī pirmā vieta nemaz nav tik droša un aizturētais sots. Nu, arī Vadimam Mišukam neizdodas tā īsti. Dot iespēju Liepainiekiem uzspēlēt formātā 6-5. Noraidījumi turpina krāties. Varbūt netik daudz, kā tas bija pirmajā periodā, bet pārkāpumi ir. Pārkāpumi glotiešanas 2 minūtēm noraidījums prizmas komandas spēlētājs Edgars Beizārs, 8. numurs. Par pretnieku bloķēšanu. Edgars Beizaks noraidīts, 8. Numurs, 3. Maiņas uzbrucējs. Liepājas hokejistiem pazīstams spēlētājs. Šķiet, ka divas sezonas uzspēlēs arī Liepājas vienībās. Šie borti, šie laukumi un šīs līnijas ir pazīstamas. Un arī noraidītais solis, šķiet, ka pazīstams. Nu, šeit Lūs Snoja, neveiksmīgi Mārtiņam Oskaram Freimanim. Un prizma varēja sodīt Liepainiekus. Varēja gūt vārtus, spēlējot skaitliskajā mazākumā. Un, lūdzu, neiemetu, tev iemetīs pretinieks. Un rezultāts kļūst 4-0. Liepainieku otrās perioda 11. Minūtē realizē skaitlisko vairākumu un panāk jau diezgan drošo 4-0. Spēcīgs raidījums 77. Numurs Māris Miezis. Panāk jau 4-0. Vārtos Liepājas komandas labāko Māris Miezis 77. Numurs. Miezim rezultatīvi asistēja Homjakovs, tā ka šajā vārdu gūmā tikai viena rezultatīva piespēle un prizmas hokejisti var spēlēt pilnā sastāvā. Dārgi maksāja šis noraidījums un Liepainieki
diezgan drošā vadībā. Un Prizmai, protams, būs grūti šodien kaut ko mainīt. Tikmēr kaleidoskopiskā ātrumā mainās notikumi Mogo un Rīgas mačā. Tikko bija vadībā vēl Rīga, nu jau ar minūtes intervālu jau Mogo guvuši divus vārts. Tagad tur jautrs hokejs. Šos noraidījums šie vārti guvu man nedaudz piebremzēja ar to, ka iesāk jums stāstīt par turnīru tabulu, tikko es līdz Liepājnieku punktu skaitam, tātad 42 un atpaliek no Mogo par 5 punktiem. Kurbadam spēle rezervē attiecībā pret Liepāju un viens punkts mazāk, tātad teorētiski pēc zaudētajiem punktiem Kurbadam ir vairāk punkti. Zemgale ar nekur tālu nav. 36 punkti 22 spēlēs. Rīgai 18 punkti un Prizmas hokejistiem 11 gūti punkti aizvadītajās 22 spēlēs. Kārauss, laba piespēle. Kārauss arī pats var uzšķilt pa vārtiem. Šim Liepājnieku aizsargam ļoti spēcīgs raidījums. Līdzīgi kā Mamčicam, kā Freimanim, visi šie trīs aizsargi ir arī diezgan raženi, fiziski spēcīgi. Līdzam arī redzējām Makārovu, tādā vieglā pleciņā paņēma savu pretinieku. Nu, tāds brīvs hokejs sācies. Bez tādu lieku sasprindzinājumu no Liepājnieku puses. Tā, kas mums atkal pacauk tiesnešu roki. Labi, pīstam spēle ar augstu pacauk nūju. Tā mums rāda viens no galvenajiem tiesnešiem. Un 59. Numurs Livars Lāns. Par pīstam spēle ar augstu pacauk nūju. Noraidīts uz divām minūtēm. Noraidīts Prizmas komandas spēlētājs Livars Lāns, 59. Numurs. Nu, negribētu es teikt, ka šodien mums ir izcila rupja spēle, bet, nu, noraidījumu mums ir gana, gana daudz. Ar cīku pārkāpumiņu. Nu, to Liepājniekiem īsā laika sprīdī dota iespēja realizēt vēl vienu skaitlisko vairākumu. Labu piespēlu vārdu priekšā! Un tā arī ir. Liepājniekiem vajadzēja tikai 15 sekundes, lai realizētu vienu vīru pārsvaru. Nu, neizslēdz iespēju, ka mēs varētu redzēt arī vārtos šodien otru vārtsargu Prizmas sastāvā. Jā, nu jautājums, kur ir Prizmas aizsardzība ļauj. Un pieņemt ripu, tā teikt, pēc acistā aiz borta apstrādāt. Un jā, tā kā jutis es būtu. Un Lūsiņš dodas. Pārkāls Liepājas komandas labā arvorā. Mārijas direkt, kā 15. Komandas. Nē, Lūsiņš saka. Lūsiņš negribēja laikam vairs spēlēt, bet nu, viņu aizdzina atpakaļ. Iespējams, ka Kārlis Zakrēvskis vēl nav gatavs. Nē, nu Lūsiņ nav ko vainot. Es domāju, ka jūs visus... Oho, Lūdzo! Lūsiņš iespējams, ka aizbrauc. Uzmundrināja savus spēlētājs. Nu, 5-1. 5-1. Jūs viņš papliķē pa plecu arī Iļa Makārovam.
Šķiet, ka nepagaida pat minūte pēc Liepājnieku piektajiem gūtiem vārtiem. Jā, Svārtsargu maiņa! Svārtsargu maiņa! Tā, tikmēr 49. Numurs Pāvels Galsons guva Prizmas komandas labā savus pirmos vārds. Pirms tam Māris Diļevka 34. Minūtē, mači 30. Minūtē pēc Kārļa Ozoliņa piespēles. Prizmas komandā vārds ar maini. Edgar Lūsiņa 81. Numurs. Jā, nu tātad Kārļa Zakrevskis 30. Numurs. Kā reiz varam ieskatīties arī Kārļa Zakrevska statistikā. .48 šim vārtu vīram atvairīto metienu procents. Jepšu 5,13 ripas vidēji spēlē. Iemetiens pie Mišķuka sargātajiem vārtiem. Nu, Liepājas treneru korpusam par vārtsargu maiņu. Absolūti nav ko domāt. Un šeit jau Zakrevskis spiest iesaistīties uzreiz spēlē. Mirklīt kā pazaudēja ripu no savas redzes loka. Liepājnieki arī demonstrē savu individuālo meistarību. Un uzreiz laukuma saimnieki cenšas kādu pusgatavu vēl neiesildījušos Kārli pārsteigt. Uzreiz tādā kārtīgā tonusā iegājis ir Prizmas vārtsargs. Uzreiz trijos metienos aktīvi piedalījās. Viegls uzmetiens. Jā, otrajā periodā tiešām tāds atvērtāks hokejs. Tā tas ir pirmā perioda sākumā bija. Viņš 5 svārts, tad nedaudz atvērtāk un skaistāk cenšas spēlēt uzbrukumā. Dažbrīd tas novēt pie tā, ka tādas paviršības arī aizsardzībā. Nu, tas, protams, saprotams, ka es būs 5 svārts, tad nu... Nevienmēr ir tāda liela vēlme ar putām uz lūpām un ar asiņu smārdu pie augslējām cīnīties savā laukuma pusē. Tā kā tagad redzam vairākas epizodes. Arī šeit ļāva laukuma saimnieku bīstam uzbrukt. Bet uzbrukums 2-1. Augsts šī piespēle. Nelidoja pa ledu. Apstrādāt nebija viegli. Kārlim uzreiz. Darba. Prizmas vārtos. Metiens. Virsū vārtsargam. Laba pozīcija izvēlējās Zakrevskis. Līdznieks sargātajiem vārtiem. Kopumā pirmajā periodā. Liepājnieki izpildīja 15 metienus. Pretnieku vārtiem Prizma atbildēja ar 11 metieniem. Nu, Liepājnieki arī pārāk bija iemetienos. Tur rezultāts 14-7. Nu, pieļauju, ka otrajā periodā šis pārsvars varētu būt vēl lielāks. Mēs priekšā periodas sākumā paskatīsimies, kāda statistika vēl mums būs viens noraidījums. Arī
šajā komponentē diezgan daudz minūšu arī otrajā periodā. Kopumā otrajā trešdaļā Sišsev ir ceturtais noraidījums. Redzējāt arī noteikumu pārkāpuma brīdi, kurā par bloķēšanu tika noraidīts Ilja Makārovs. Un, kad līdz otrās trešdaļas beigām palikuši nedaudz vairāk kā 3 minūtes, Prizma iegūst skaitlisko vairākumu. Uzreiz uzvar iemetienā var veidot saspēli. Kārtot metienu, spēcīgs raidījums no zilās līnijas. Vēl apturēta. Teicīts Edgara Apeļa raidījums. Vēlreiz iemetiens laukuma saimnieku vārtiem. Vēlreiz Apels, vēlreiz metīs. Jā, arī spēcīgs miesās Ražens spēlētājs. Mainu Liepājnieku savu mazākumu brigādīti. Tā laiks brīdī 3 iemetieni, šoreiz Liepājnieku uzvar. Un bez vilcināšanās raida ripu pāri visām zonām. Neizdodas spēku paņēmiens. Nu, arī ripu neizdodas viesiem saglabāt Liepājnieku uzbrukumu zonām. Un šoreiz vienkārši izdomāja Prizmas hokejisti. Iemet un dodas pacīnīties. Varam teikt, ka sekmīgi izdevās tas viss. Mēs projām viņi kontrolē situāciju. Viņas tikai līdz tādam kvalitatīvam metienam neizdodas nonākt. Paliek ripu zonā. Uzbrukums var turpināties. Laiks nedaudz ir 25 sekundes, bet nu Liepājnieku pārtver ripu. Pieminētais Georgs Dolokovs. Rīgas Dinamo. Pagaidām vienīgais pārstāvs šajā mačā. Neizslēdz iespēju, ka vēl kāds varētu parādīties sezonas turpinājumā. Otrā perioda pēdējā minūte sākusies. Liepājnieks spēlē pilnā sastāvā. Un Franks Razgals, gan Oskars Baķi ir bijuši Liepājā šajā sezonā. Kaldinājušus kaut vai dažām spēlēm, bet ir bijuši Liepājnieku sastāvā. Pēc Lācsargu maiņas Liepājniekiem nav izdevies gūt vārds. Tikmēr pēdējās sekundes mums otrajā periodā. O, tādās sadursme. Pārkāpums nav. 2-3 uzbrukums Maiņiekiem. Dosies izmest pa vārtiem, bet pagaidu vispirms ir apturēta spēle. Nu, vēl uz pēdējām sekundēm mainās spēlētāji. Šeit mums arī ir neiztiek bez apusējā noraidījuma. Es
spēlēs savas vienības formātā. Pārpretnie grupē no LS2 minūtēm norādīts krīzes komandas spēlētājs Karols Kodīs 4. Par rupnības 2 minūtēm norādīts Liepājas komandas spēlētājs Māris Ziļevka 15. numurs. Liepājniekiem Māris Ziļevka norādīts. Atskan signāls, kas vēstī, kad Liepājas olimpiskā centra ledus halē. Noslēgusies mums ir otrā trešdaļa. Un Liepājnieki ir palielinājuši savu pārsvaru. Pēc 40 minūtēm 5-1. Un pagaidām droši kontrolē situāciju un palikuši vēl būs 20 minūtes. Pārtraukums. Mēs augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze. Skatīsimies vēl vienu video jaunāku. Tu varbūt uzreiz var pakomentēt savu veikumu. Divi vienādi bulviši bija mēs ar Statoilu, toreiz vēl Statoilu komandu. Saucās spēlējām, zaudējām, man liekas, ka kaut kādā piektajā spēlē viņiem izslēgšanas kārtā, bet tas komandas gars ir brīnišķīga štēle, brīnišķīga sajūta. Šajā gadījumā tie ir mani pīles. Nu, negribu teikt bijušie, varbūt es kādreiz pie viņiem atgriezīšos, jo visu laiku čaļi man aicina piedalīties šajās spēlēs, bet atkal daļ tā visa noslogotības. Nu, cenās divas vienādas bulīšas iemest. Es pat nezinu, nekad nedomāju. Mēs vienreiz ar Arturu Irbi, kad viņš vēl bija aktīvāks vārtos stāvētājs vēl Rīga 2000 laikā, runāja, un viņš saka, bāc tos amatieru metienus, nu, tu mūžā nevari prognozēt, tāpēc, ka jūs paši nezināt, kur metat. Un te arī tāpat man, un otrajā turklāt komandas kapteins Haralds Apiņs, viņš teica, meti simi augšā virs lavens viņam, tāpat kā iepriekšējā reize, un trāpījās kaut kā, bet tas snapshots īstenībā vēl, nu, pie tā ir jāstrādā, tas plaukstas metiens viņš nav. Tagad galvenais, lai kājas tev klausa uz ledus un tā nūja pat par sevi kaut ko iesit, neiesit. Bet ļoti pietrūkst īstenībā tas komandas gars, jo tagad arī es no vienā komandā tā aktīvi nespēlējamies ar savu Mārupas blīci. Šobrīd jau tie lielie čaļi mums tur spēlē gan pa virslīgu, gan par nahlu un iet un ņemās un citās. Bet tā ir tā atbildība, ko es pagaidām neesmu gatavs dot savai komandai, lai arī kāda tā būtu. Teiksim, uz tiem treniņiem mēs tur vienmēr sarakstāmies, kurš būs, kurš nebūs, atnākam savā starpā uzspēlējam, vienmēr ir princips zaļais sarkanie, kurš uzvarēs, pēc tam uz zobu pavelk viens otru, bet runājot par pīlēm bija tā, ka es nevarēju daļ laika, daļ gribēšanas, daļ vēlējiem treniņiem, ka tu neeji uz treniņiem, bet nu, un tev liek uz spēlēm, kas es tāds esmu, lai, teiksim, bez trenēšanās, aiz borta palīk kāds čalis, kurš tur iet un cītīgi trenējās, apmeklējot treniņus un netiek spēlēt tikai tāpēc, ka Simpsons ir atnācis, nu, come on, nu, nē, tu esi pilnīgi godīgi pateicu, ka īsti neesmu gatavs, jo tā ir tava atbildība. Jo atkal visi rēķinās ar tevi, arī tas mājas mums kaut kāds ir iespēlēts, ja, un ka tu vienkārši, nu, sorry, neesmu tagad, tāpēc, ka man tur bērni jāved šur vai tur. Ja. Un tad es tā nolēmu, ka kaut kādu pauzīti jāpaņem, un citreiz arī varbūt, ka pa daudz tā hokeja ir. Ka tu ikdienā visu laiku saskaries un ka tu esi pārēdies viņu, tad tev atkal tam izsalkumam jābūt nevis tā, ka tu ej vienkārši pienākumu pēc tās slīdes šņorē un ņemies un darēs. Tā kā pēdējā laikā es tiešām tur super paldies manai ģimenei, ka palēšu tos 2-3 vakaras nedēļā, ka es varu aizbraukt. Nu, tagad arī nu, tur pārpļavai sanāk mūsu Mārupas hokeja hāli, vienkārši tur čiks pa lielo ielu aizbraucam 3 minūtes un mēs jau esam halē un izslidojamies un izdarimies. Un tas ir tas, kas tev ir vajadzīgs, kas sakal tev dzemes priekšu. Jā, bet kurā brīdī hokejs tevi ņēma virsroku par basketbolu? Otrais gads droši vien, tas bija 2002. Gads, nu jau, wow,
15 gadu būs. Jā, 16 jau būs. Jā. Jā, ļoti ātri laiks iet. Un atkal dēļ tā basketbola kaut kā. Nu, vecais labais stāsts Viestaram Kozilam, liels paldies. Ka viņš deva vēl vienu iespēju, jo pirmo reizi es viņam iedevu kurvīti. Proti, viņš tikko bija pārņēmis visu Rīgu 2000 pasākumu, spēlēja Latvijas čempionātā, pēc tam arī Baltkrievijas čempionātā, Austrum Eiropas hokeja līga bija, bet tas pats Baltkrievijas čempionāts vien bija. Un ka viņam vajadzēja tādu nu, komandas, nu tā kā tagad, komandas tētis, oma, mamma, vienalga kurš pieskata visu to administratīvo korpusu. Un tad vēl griezās basketbola apskats un es hokejs. Nu, man tad uz to hokeju vispār likās, ka hokeja tikai nu, tāda bandīta spēle. Nu, tāpēc, ka es mūžā ar to nebiju saskāries. Nekad. Man bija basketbols. Un es kā tagad atceros, mēs sēdējām Alfas Čilī pizzerijā un saku, nu nē, es tur paldies par piedāvājumu, tomēr, ka nē. Un tad kaut kā ar to basīti lēnā garā tur pārmaiņas notika. Un tad bija vēl viena iespēja. Ilona Bičevska, arī tāda brīnišķīga meitene, kur tur pasākumus organizē, vada, režisē šobrīd filmus, visu kaut ko un tā viņiem bija sakars. Bija pirmā Austrum Eiropas hokeja līga un viņi meklēja vadītāju. Un teica, reku, viens trakais ir, kurš tur vada gan basketbola spēles, gan visu. Un man ar to hokeja vispār nekādas tur tādas baigās saskarsmes nebija. Un to zvaigžu spēles novadīja un baigi labās atsauksmes bija. Un tad tieši vajadzēja arī tādu patstāvīgāku darbošanos un ar otro piegājienu viss roku dzelžu uz hokeju bija uzlikt. Kā jo projām es negribu pa to atslēgu atrast, kas viņus attaisīs vaļā. Un saslim pēc cik ilga laika? Tas arī bija. Mēs arī patiesībā vēl joprojām ar karmistiem strādājām un darījāmies. Un patiesībā, manuprāt, ja es nekļūdos, 27. Janvārs ir Ilzēm dzimšanas vārdiens. Un izdomājām vienkārši 55. Vidusskolā nosvinēt vārdienas ar publisko paslidošanu, ar pīrādziņiem, ar karstvīnu buljonu. Nu, un čaļi paņemam slīdes līdzi un nu, visu uzdragāsim tāpat bez aizsargiem, bez nekā. Un bitīt matos, nu, tu man pagrūdi, es tev pagrūšu, tas sportiskais azarts sāk darboties un aiziet. Un manuprāt, jā, tas kaut kāds otrā gada, tad arī mēs braucām uz veikalu, pirkām visu aizsargus un ņemšanās, darīšanās. Ar Kārmu vēl bija iespēja braukt uz Kanādu, uz hokeja dzimteni par brāļiem Traubergiem taisīt raidījumu. Viņi piedalījās tādā leduskrosa sacensībās. Un, protams, kad aizbraucot uz Kanādu uzreiz iekšā hokeja veikalā, tur cimdi, tas tur lēnā garā mēs tā noekipējāmies. Un atkal jau tas tāds sportiskais vīrus ir saslimdinājis mani un nekur nav tālāk palicis. Un tagad jau viss esmu kā jauns modelis, tā vajag, nevajag, loģiski, nu, slidas no jaunāka modeļa ātrāk to kājas nepaliek, bet, nu, to arī šņors nomainot īstenībā daudz labāk sāc slidot. Klau, bet, nu, kur ir skaidrojums tam, ka tā amatieru hokeja, nu, tā kustība, nu, ir viņa plaša, ja? Lai gan tas galīgi nav lēti. Nē. Kur ir skaidrojums? Tas ir tas feelings tāds, nu, tu nevari viņu aiziet kaut kur vienkārši dabūt un nopirkt. Vai nu tas ir, vai nu tas nav. Vienam tas ir golfs, vienam tas ir basketbols, vienam tas ir pludmales volejbols. Jā, tāpēc tas es prasu, kāpēc tas hokejs ir tik nu, tur ir tas, es nezinu. Nu, tā ir ritīgākā veču spēle tāda. Nu, ritīgākā, kur tu vari atkal izlādēties pēc savas ikdienas darba dienas, gan spļaudoties, gan nedaudz pagrūstoties, citreiz tur dūras izvecinot, nu, kas tagad, paldies Dievam, ir arī entuziasti hokeja līgā, lēnā garā, viss ir aizgājis prom no spēka paņēmienu un super pareizi tas ir izdarīts, tāpēc, ka viens labāks lido, viens sliktāks lido, un tur nav vajadzīgi kaut kādas smadzeņas satricinājumi, laustas rokas, rības kājas, ka tur vienkārši kāds to paņem uz masu un bortā, jo atkal joprojām ir diezgan daudz tādu čaļi, kuri, protams, ka neaiziet no sporta skolām vai profesionālajā līmenī un skaidrs, viņi spēlē kaut kur, nu, viņi daudz spēcīgākie, tikai tāpēc, ka viņi no bērna kājas to ir darījuši. Es joprojām vēl nemāk spēlēt, es tikai slīdu pa to ledu. Un ja man tur paņem kādus augšpēdus, es vienā treniņā pirms vairākiem gadiem, ka mūsu ekipē menedžers Aleksejs Kromčenkos arī viņam no Rīga 2000 laikiem, es atceros iemetienu karalus un tas plaukstas metiens viņam tāds, ka vienkārši tikai bites zumē grausīm. Nu. Un ka viņš vienkārši ākstoties tā, kad es nāku un viņš izliek dupas pretī un es tajā bortā ieliduju, ka viņam pašam bailes paliek, vai es piecelšos vai es nepiecelšos. Un citreiz arī vienkārši tā pēc sezonas ar čaļiem aizejot ar Normundu Sejēju un abiem dvīņiem Nilu un Nauru uzlidojot, tagad jau kādi mazie puikas tur tādi, ka tur viņam jārēķinās, nu, prom no viņiem neaizskries vairāk. Vai vienkārši tādās divcīņās pacīnoties ar jebkuru no Dinamo spēlētājiem. Nu, tas nav tas pats, kas ir mūsu amatieru hokejā uz ledus. Tur
tur ir nenormālā klīns priekšā, lai arī ar smaidu uz lūpām. Nu. Mm-hmm. Un tad mēs izreiz arī, mums labākās vietas Dinamo hokeja spēlēs ir pie paša borta. Un, kad tu redzi tos triecienus, nu, tas ir vaiprātīgi sāpīgi. Ir īpaši, ja tas ir sāpīgi profesionāļiem, ka viņi viens otram to visu nodara, tad pat negribas iedomāties, ja mēs tur atrastos viņu priekšā. Viens no pēdējiem gadījumiem bija Dinamo spēlē, kad arī pie bortiem vienmēr ir jāstāv ar kaut kādu distanci rezervi, proti vēl Koltons Gilis spēlē pēc traumas atvesaļošanās un viņš ietrieca bortā vienu pretinieku tā, ka tās durvis, kur brauc ledus mašīna ārā, viņas tur diezgan labi nopakotas ar ritīgu tādu skrūvējumu mehānismu roku tur ir uz pusēm bija vienkārši tas tērauda kaut kādu skrūvu vai kas tur ir savā pārlostas. Tādies priekšā kādi tur tie spēki ir. Nu. Mm-hmm. Ir mazie spēlētāji, bet kas notiek ar lieliem, ka tu var Ķuhiņs nāk pretī. Nu, tas vispār tur, beigās tu savu gaļu no laukuma tur nesavāks. Tāpēc katram ir jādara savu lietu. Jā. Bet katram ir jāpamēģina. Katram ir jāpamēģina. Tikko noskatījos brīnišķīgu sižetu, ko entuziasti bija uztaisījuši tieši, kāpēc tā entuziasti hokeja līga. Un Reins Lošinieks brīnišķīgi arī to visu bija nokomentējis proti, ka Tas dod attīstību arī jaunajiem. Proti, ka mazie puiki skatās, ka tēti iet spēlēt pa vakariem, divas, trīs reizes, cik nu sanāk aiziet līdzi. Tur tas komandas gars rodās, kas ir ļoti svarīgi, manuprāt, ka visiem sportistiem, protams, kad individuālie sporti tas ir savs, tur ir daudz grūtāk, bet tās komandas būšana, ka tas viens no komandas ķēdes mehānismiem, tas ir šausmīgi svarīgi. Un tādā veidā arī tie mazie pavalkās līdzi. Tēti ved viņus uz hokeju, mazie brauc tētiem uz hokeju, tā attīstība ir tāda visu laiku uz augšu ejoša. Kas tev pašam ir bijusi vispār? Nu, tāda interesantākā pieredze vai nezinu, lielākais izaicinājums? Nu, vedot pasākumus vai uzstājoties kaut kur? Atkal, ka nepateicu, nē, proti, ka tajā dzīvē jau redz atkal nekas nenotiek tāpat vien. Un 12. Gadā, kad bija iespēja novadīt KHL zvaigžņu spēli, un tieši Pāris nedēļas, manuprāt, pirms zvaigžņu spēles zvana no līgas un saka, ka kravā mantas un aiziet, ka jābrauc ir. Nu labi, viens ir vadīt to visu savā valodā šeit uz vietas savu skatītāju priekšā. Toreiz zvaigžņu spēle bija Pēterburgā. Tas ir kaut kas cits. Mm-hmm. Un turklāt tā ir translācija uz visu lielo Krieviju ar miljonu auditoriju. Un tā nav tava valoda, tā ir Krievu valodu mēs pārzinām, bet nu, tomēr runāt, tu nevar lauzīt tā kaut kā. Un sanāca tā, ka vienkārši tas vadītājs, kuram bija jāvada, nezinu kādā veidā un kur, bet guva galvas traumu. Un tad man pavērās iespēja, un es novadīju to zvaigžu spēli, viss bija ļoti priecīgi, ļoti apmierināti, es pats vispār tur biks pilns no laimes bija. Un tad nākamais bija, kad piedāvājums bija novadīt arī KHL Oskara ceremoniju. Nu, tas ir sezonas noslēguma apbalvošanas ceremonija kopā ar Ļerku Drafts, jo tu vispār bija. Un tas ir vēl atbildīgāk, tāpēc, ka, ja zvaigžņu spēlē, tu slido, tev nav jāskatās uz kamerām, tāpēc, ka tu runā ar visu auditoriju, kas ir klāt, un tad kameras tev ķer vienkārši translē, kaut ko iepogā iekšā, kaut ko neiepogā iekšā pa vidu komentētājiem, tad tur ir tev jārunā tieši visiem skatītājiem, kuri ir pieslēgušies centrālajiem telekanālam. Un toreiz visiem ļoti patīk tas pribaltīskijas akcents. Mm-hmm. Un tad pēc nākamā gada atkal uzaicināju, un tad nu gan es dzīvoju kaut kādu veselu nedēļu. Man bija Sofija, krievu valodas pasniedzēja, kas pasniedz runas mākslu visiem daudziem krievu teātra aktieriem un filmu aktieriem. Un beigās man arī teica tā, ka tur tas akcents, diemžēl, bet nu, to, ko mēs gribējām, mēs nedzirdējām vairāk. Tā kā tie tādi izaicinājumi. Un atkal jau, protams, ka es atceros, ka pirmo zvaigžņu spēli, ka vadīju, man vairākas dienas Pēterburgā bija jādzīvo, un es Ivetei zvanu uz mājām, ko es te daru, un vai es to varēšu un nevarēšu. Un, nu tāds, kad baigais bija, zin kā, bet viss paņem mikrofonu, dobri večer un viss aiziet. Tā kā atkal jau pievēršos pie tā, ka tos izaicinājumus ir muļķīgi, nu viņam atteikties. Viņi ir kādreiz esi atteicies, nu, ja neskaita to, ka minēju Kozela gadījumu? Nē, vēl nē, vēl nē, vēl nē. Atgriežamies Liepājas Olimpiskajā centrā, ledus hallē. Vēl turpinās pārtraukums OptiBet hokeja līgā, kurā hokeja klubs Liepāja uzņem hokeja klubu Prizma. Pēc otrās trešdaļas Liepājnieki pārliecinošā vadībā rezultātu 5-1. Otrās trešdaļas rezultāts atsevišķi 3-1. Pēc trešā ielaistā gola. Prizmas treneru brigāde
ar Ēriku Miļunu priekšgalā nolēma mainīt savu vārtu vīru. Un Edgara Lūsiņa vietā stājās Kārlis Zakrevskis. Nu, Kārlis Zakrevskis uzreiz aktīvi iesaistījās spēlē. Protams, ir teikt, Lūsiņa darbi un nedarbi redzami. Kopumā, protams, negribas kritizēt Edgara Lūsiņa par ielaistajiem vārtiem. Neredzēja viņa darbībā kaut kādas neprecistātas vai rupjas kļūdas, bet nu iet zaudēt vārtu un vārtsarga nomaiņa. Viens vārds tiesa izdevās atgūt. Prizmas hokejistiem īs pēc, nu, burtiski minūti pēc Liepājnieku piektiem gūtiem vārtiem atgādināšu vārdu guvējas Liepājai. 34. Minūtē, atvinojas 26. Minūtē Kārlis Ozoliņš, 31. Māris Miezis, 34. Māris Diņevka, savukārt prizmai, būtis pēc minūtes Pavils Galsons. Veidām pēdējos vārds šajā spēlē. Līdzīgi kā pirmajā periodā šeit mums sapīgs kritiens. Pirmajā periodā bija 12 minūtes abām komandām kopā, arī otrajā. Kopumā 6 noraidījumi. Pagaidām nekādas sankcijas nav par šo epizodu. Kā jau teicu, kopumā diezgan daudz noraidījumu. Kopumā 12 noraidījumi. Daudz vienības ir spēlējuši nevienādos sastāvos. To turpina arī tagad. Vienības spēlē formātā 4-4. Uz īsu brīdi mēs redzējām Alonderi, kurš šodien vienā maiņā ar Mārtiņu Oskaru Freimani, ja precīzāk vienā aizsargu pārī. Mačs ievadā jau teica, ka ierastais duets Freimans un Mamčits ir uz šo spēli izjaukts. Mamčits nemaz spēlē šodien arī nepiedalās, tāpēc arī loģisks šis solis. Oskars Freimans iet aprunāties vienu no galvenajiem tiesnešiem. Šeit Vadims Miščuks visā savā krāšņumā un darbībā. Līdznieks savā aizsardzības zonā. Nekautrējās pat no sarkanās līnijas uzmest pa vārtiem. Gribēja pārsteigt Liepājnieku vārtu vīra. Teikt, nesagatavot. Tiek klubs Mogo mums uguņo tikai ar nelielu asumi pie Liepājnieku vārtiem. Šeit mums nelielu asumiņi. Kārlis tādā vieglā klinčā iegājis ar savu oponēņu. Nu jā, tur jau bija fiksējis šķiet, kad Vadīns Miščuks šo ripu un bija uzbrukums vārtsargam. Nu, Liepājnieki nebija mierā ar šo epizodu, tāpēc tad neliela pabakstīšanās. Tā, kas mums ir? Izskatās, ka būs appusējis noraidījums skatos. Jā.
jāpaskatās minūtes, varbūt tās atšķirsies. Mēs tūlīt paklausīsimies, ko mums informātors saka. Nu, šķiet, kad viss ir jau nolēmts, tagad tiesneši izskaidro spēlētājiem. Galsonam 2 minūtes. Nu jā, paliek abas vienības vienādos skaitliskos sastāvos, plašumu daudz. Tā kā nekādu vairākumu mums nav. Informātors mūs informāja pie tādiem vairākiem noraidījumiem, kurš seko viens pēc otra, arī skatītāji var apjukt. Nu, neizdodas mainīgi, no otrē tripa aizsardzības zonā. Atgriežas ceturtie laukuma spēlētāji, kas bija noraidīti iepriekš. Prizma pret uzbrukumā, 3 pret 3. Viltīgs metiens tādā pleca rajonā, nedaudz pāri vārtiem. Uzbrukums jau Liepājnieku izpildījumā. Laba epizode. Brīvi spēlē abas vienības. Turpinās līdzīgi kā otrajā periodā. No vieniem vārtiem uz otriem. Ilgi neuzturās. Rīta vidzzonā. Ātras pārējas no aizsardzības uzbrukumā. Mums arī ir daudz darbi, ja izskatās, cik tad bija metienu. Jā, līdzīgi kā pirmajā periodā Liepājniekiem tikai otrajās 20 minūtēs 17 metienu, bet Prizmai 12. Tā kā līdzīgs rādītājs kā pirmajā periodā arī iemetienos otrajā periodā Liepājnieki bija labāki. 16 pret 8. Kamēr es jums to stāstu, vēl viens noraidījums. Prizmas sastāvā šoreiz. Liepājniekiem būs skaitliskais vairākums. Jau iesvēt. Pārrītas izmešana ārpus laukumā. Uz 2 minūtēm vienrīgs. Prizmas komandas spēlētājs. Mitjelis Grēvinis, 88. numars. Spēles laika vilcināšana. Moments. Un ripa. Liepājnieki iet zonā. Izvietojušies vairākumu izspēlēm. Piespēlēs vārtiem, atpakaļ. Vēlreiz tādas īsas saspēles. Vairāk no tuvākas distances mainīja grib pārspēt Zakrevs sargātos vārtus. Ripa atgūta. Atkal piespēlēs vārtiem. Sakos metiens, tā arī ir. Labi izvietojušies, bet nu pagaidām pārspēc Zakrevski neizdodas Liepājniekiem. Tagad nu, paslēņas bija šajā epizodē un ripa pie Prizmas vārtsarga. Es izskaņēju
spēle, kurā Mogo uzņēma Rīgu līdz otrās trešdaļas vidum. Tur bija līdzvērtīga spēkošanās, nu un pēc tam laikam Mogo spēlētāji sasparojās, sadusmojās un tagad jau atrodas pārliecinošā vadība. 8-4 tur mačs iesākās nedaudz ātrāk, tā kā šī spēlē beidzoties mēs jau tā mača rezultāti jau zināsim. Savukārt Kurbats vadībā pret Zemgale LLU 4-2. Tā kā ja šādi rezultāti saglabāsies, vismaz uzvarētājs saglabāsies, tad nekas būtiski nemainīsies turnīra tabulā. Joprojām Mogo būs pirmajā, Liepāja otrajā un Kurbats trešajā vietā. Savukārt Zemgale jau būs, nu teiksim tā, jau tādām nedaudz ievērojamākā attālumā no trešās vietas. Grūti spriest, vai komanda treneri un spēlētāji domā un analizē, ar kurām komandām būtu izdevīgāk spēlēt, bet nu iespējams, ka tāda prātošana un tāda analizēšana ir liekam. Neviens jau speciāls negatavos rezultātu, lai izvēlēties vienu vai otru pretinieku. Abas vienības spēlē pilnā sastāvā pēc ilgāka pārtraukuma. Līdzīgi kā pirmajās divās trešdaļās arī otrajā. Neesam iztikuši bez noraidītiem spēlētājiem. Jau trīs noraidījumi mums ir bijuši. Galsons, Makārovs, Apfelbaums. Atpūtušies mums ir, bet nu kā Liepājnieki pārspēja. Otrā perioda vidū vēl tad vārtos stāvējošo Edgaru Lūsinu. Pagaidām optibetiešu uzbrukums ir nedaudz pieklus. Lai gan iespējas ir, momenti ir, bet nu jāatzīmē, ka Kārlis Zakrevskis ļoti labi iesaistījies spēlē. Ir spēles bijušas, kur Liepājniekiem ir pietrūcis augstasinības, varbūt tāda pragmatisma. Bijuši mači izskaņā, gūstot lielāku pārsvaru vai atrodoties vadībā. Nespēja noturēt šo iegūto rezultātu. Nu, nereiz vien ir jāsacina, ka šajā sezonā tādā veidā ir nācies Liepājniekiem zaudēt punktus. Mēs no tādiem mačiem bija Rīgu, atceros arī. Pret Kurbadu un Mogo tādas spēles ir bijušas, tā kā, nu, vairāk tādi. Nu, no Liepājnieku skatu pozīcijām raugoties, muļķīgi zaudēt punktu. Bet, nu, toties pretinieki ir pierādījuši vai parādījuši. Jācīnās līdz galam. Un ir spējuši lauzt cīņas gaidu. Pārmetiens mums tikmēr. Rīpa atgriezt ir Liepājnieku aizsardzības zonā. Kā jau teicu, vēl 7 spēles uz Liepājniekiem. Rīzums hokejistiem ir palikušas. Optibet hokeja līgā būs arī pārtraukums. Februāra vidū. Tā saucamais starptautiskais loks būs. Nu, tur vairāk turnīri būs paredzēti. Nacionālās izlases spēlētāji būs Boba Hartlija rīcībā. Būs arī Baltijas izaicinājuma kauss, kurā noteikti būs arī Liepājas hokejisti plaši pārstāvēt, ka tas ir bijis iepriekšējos divos turnīros, gan Igaunijā, gan Klaipēdā. Vairāk spēlētāji Baltijas izaicinājuma kausā. Izlases saucās Latvijas klubu izlases, bet spēlētāji tikai no Latvijas Optibet hokeja līgas.
tiek izaicināt. Savukārt arī Liepājā būs viens turnīrs. Šis logs būs atgādināšu no 12. līdz 18. februārim un Liepājā. Nācija pārbaudes turnīrs, tas tiesa būs U18 vecuma grupā. Līdz tam laikam vēl daudz mazāk par mēnesi. Liepājnieki arī pārtraukumā varēs Liepājā baudīt hokeju. Nedaudz varbūt nomierinājusies ir spēle. Tā cenšās komandas aktīvi spēlēt. Ātrumu it kā ir, bet nu redzam, rezultativitāte ir ievērojami kritusies. Pieļauj, ka kaut kur zemapziņā, mums vēl viens noraidījums zemapziņā. Liepājnieki jau ir sevi ierakstījuši trīs punktus turnīra tabulā. Un varbūt nav vairs tāda piepūļa un spriedze vajadzīga atlikušajās mazāk par 11 minūtēs. Tikmēr jau jāsaka sakrālājas vārds kārtējais noraidījums. Numurs ir Miķels Freimanis. Šeit bija iespēja Liepājniekiem tomēr gūt sestos vārds. Sakrievskis cīnās kā lauva. Savos vārtos gatavs ir palikt sausam šajā mačā. Laika gan vēl ir diezgan. Mums ir no periodu. Būs vēl Liepājniekiem vairāk. Nu jā, šeit. Mums neizdevās. Bet nu jau slavē arī Nieku Vākrīgas. Iemetiens. Rīzums aizsardzības zonā. Veiksmīgi Liepājnieki uzvar iemetienā. Statistika liecina, ka arī šajā komponentē laukumsaimnieki ir bijuši ievērojami pārāk. Nu, noraidījums skaidz ziņā gan es dotajā brīdī nepateikšu, kur no vienībām vairāk ir grēkojis. Varētu būt kaut kur līdzīgi. Šīs minūtes sadalīt savām vienībām. Laba piespēlē. Noteiksim tā, tie, kas atcerās, noteikti šo golu nosaukt, šo punktu nosaukt par Kosas punktu. Un Liepājnieki gūst sestos vārds. Neizdevās Zakrevskim nostāvēt sausā. Šķita, ka Liepājnieki būs pazaudējuši rip uzbrukuma zonā un nepaspēja Zakrevskis pārvietoties. Zābju eleganti, zābju piespēle. Un rezultāts kļūst. 6-1. 6-1. Jā, nu, kas vēl ne cits kā Egils Kalns, zābju ierastais partners. Prizma, protams, spēlē pilnā sastāvā. Liepājnieki dodas uzbrukumā. Labi saspēle, bet līdz galam neizdevās Mājniekiem savus ieceres realizēt. Atgūst ripu vidzonā. Līnija tiesnes fiksē aizmuguri. Mazāk pa 10 minūtēm. Vēl viena pārliecinoša uzvara no Liepājnieku puses priest. Duelī starp Rīgu un atvienies starp Liepāju un Prizmu. Samērā drīz jau
Nākamās spēles 20. janvārī Mogo spēlēs pret Kurbadu, viska trīs dienas. Liepājniekiem tad vairāk momentu no tuvām distancēm. Savukārt Liepājas hokejisti 24. janvārī pēc nedēļas savā laukumā uzņēmis hokeja skolu Rīgu. Spēles sākuma laiks Liepājā. Darbdienās nemainās 19:30. Savukārt Prizma 23. janvārī uzņems Zemgales hokejistus. Nu, paralēli Liepājas un Rīgas spēlē. Kurbats un Mogo aizvadīs vēl vienu savstarpējo maču. Tā kā četrās dienās, kā jau es iepriekš teicu, Mogo ar Kurbats spēkosies savā starpā. Vai tā būs iesildīšanās pirms play-off cīņām? Grūti spriest, vai Mogo ar Kurbatu tiks vienā pārī uzreiz. To absolūti vēl tā nevar apgalvot. Vēļām reālāks pāris ir tad Liepāja Kurbada spēlēs. Pēc uzbrukums 3-2. Zakrevskas vietā. Jā, man jums jāatvainojās par spēles sākumā vienu neprecīzi, ko es pieļauju, ka Reimans ir mamčits, ir izšķirt. Jā, nu, izšķirt viņi ir tikai tāpēc, ka, kā jau šeit sākumā pateicu, ka mamčits šajā mačā vienkārši nespēlē. Tā jau 30 ar Makārovu, kurš spēlē trešajā maiņā ar Bērziņu. Kopumā trīs aizsargi pār Liepājniekiem ir šajā cīņā. Pārmetiens fiksēts. Šoreiz pēc ilgāka pārtraukuma iemetienā uzvar viesi. Bet nu uz brīdi Liepājnieki atgūst kontroli par ripu, metiens no tūs distances un septītie vārti, kad līdz trešā perioda beigām palikušas 7 minūtes. Viņiem brīdi jau mānīgi varbūt man šķita, ka Zakrevskis varētu nostāvēt arī sausā, bet nu Liepājnieki tā nedomāja un īsā laiks brīdī. Būt divus vārts, nu jau pavisam rezultāts nepieklājīgs. Atkal no tūs distances aizsargļauj. Pieņemt, piespēlt, pagriezties, paskatīties un uzmest. Caura, šodien ir Prizmas aizsardzība. Kārs Ozoliņš tātad gūst Liepājas komandas labā 7. Vārtus. Ozoliņam šodien jau ir bijuši rezultatīvitātes punkti. Jā, 5. Vārtos Ozoliņš rezultatīvi piespēlēja. Viņam 1-1. Liepājniekiem vairāk spēlētāji, kur šodien ir guvuši vismaz 2 rezultativitātes punktus. Tāds ir gan Māris Miezis, gan pirmētais Ozoliņš, tāpat Māris Diļevka, arī Homjakovam 2 piespēles, tā kā punkts šodien vairāk spēlētāji būs savākuši. Noslēgusies cīņa starp hokeja klubu Mogo un hokeja skolu Prizma. Spēles vidū 31. Minūtē. Hokeja skola Rīga bija izvirzījusies vadībā rezultātu 4-3, bet
Mačs beidzās rezultātu 10-4 Mogo labā. Tātad 7 bezatbildes vārti un Mogo tiešām vētraini ir nospēlējuši trešo trešdaļu. Principā tā vētra jau sākās otrā perioda izskaņā. Nu, saviem trijiem punktiem tuvojas, kā jau iepriekš minēja Kurbats, arī tur palikuši mazāk pa 5 minūtēm un izskatās, ka Kurbats bez variantiem apspēlēs Zemgali, jo patreiz rezultāts ir 5-2. Arī mums šeit atlikušais laiks ir kā tā saudzīgāk, lai mēs pateiktu, palikus formalitāte. Jautājums ir par to, kāds rezultāts vienīgi paliks šajā mačā. Vai spējas prizma pirmo reizi šogad, ja precīzāk šajā sezonā gūt, pret Liepāju divus vārtus. Liepājnieki savu rezultativitāti pret Prizmu jau ir pārspējuši, līdz šim bija lielākais vārtu gūmi pirmajā mačā, kad atkribietieši gūmi 6 vārts. Šis rēķins jau ir pārspēts. Un būs noraidījums par kūpināšanu, bet nebūs noraidījums. Aizturētā soda laikā Prizma gūst otros vārtus, tātad tomēr spēja divas ripas gūt vienā mačā. Jā, aizturētā soda laikā Prizma gūst otros vārts šajā spēlē. Nu, neizslēdz, ka atlikušies 5 minūtēs. Mēs vēl kādu golu redzēsim. Tātad Prizmas komandas labā guva vārtus Haralds Podziņš. 68. Numurs. Liepājnieku atbilde. Prizmai varbūt nedaudz emocijas labāks. Gatavu varbūt vēl kādu ripu gūt, kāpēc ne. Zaudēt jau vairs nav ko. Bet es tagad iekrītu aizsardzībā. Šeit jau pēc vilpes asa spēle. Nelielā sumiņa arī aiz vārtiem. Tur īsti nevienādās svaru kategorijās sastapušies spēlētāji. Šķiet, ka nekādas sankcijas ar šiem notikumiem nesako no tiesneša puses. Savu norēdījumu limitu. Jā, nu šeit asi sagaidīja Edgars Beizaks, 8. Numurs, un Homjakovs bija gatavs savam bijušajam cīņas biedram. Ne, nav vārti! Viens otrs līdzjutējs jau pacēla rokas, lai svinētu 8. Vārtu guvumu. Nav vārti! Nu jā, tāds atklāts hokejs turpinās, kas nemainās ripu vidus zonā. Nav gatavi ilgi uzturēties. Komandas grib vēl iepriecināt skatītājs ar kādiem gūtiem vārtiem. Kreimanis.
Viens vārds jau ir guvis. Mātiņš Oskars Freimanis. Tālu metienu. Zilās līnijas. Liepājnieki arī gūši septiņas vārts nekautrējās aktīvu spēlēt pretnieku laukuma pusēm. Redzam, šis presīvs vainagojās ar to, ka neizdevās Prizmai iesākt uzbrukumu pārmetiens. Iemetienā uzvar mainieki uz brīdi. Mai neizdevās tāds daudz skaitlīgs pretuzbrukums, jo divi spēlētāji devās mainīties. Viedies uzmeties no nērtās nūjas puses. Noslēdzies mačs arī Jelgavā. Zemgala LLU savā laukumā. Pārliecinoši piekāpās Urbadam rezultātu 2-6, bet mums šeit Liepājā līdz trešās trešdaļas beigām palikušas divas minūtes. Pret uzbrukums, 3-2, laba piespēle. Šeit. Varētu teikt, ka nedaudz varbūt pārkombinējās mainieki, bet nu efektīvi nospēlē arī Zakrevskis. Tādā līdaciņā. Man patīk vārds divings, divingājiem, mīrienā. Vēlreiz pārmetiens. Liepājnieki uzvar iemetienā. Pie bortiem. Un atkal pastāvums ir galvenā tiesneša roka. Jā, trešā periodā pāris asumi parādās. Un kāds trešais, ceturtais asums, tomēr nevar spēlētāji tomēr kaut ko vēl sadalīt. Atvērts abas durtiņas. Žučka uzdodas atpūsties, nu jau jāsaka, var teikt, līdz mača beigām. Nu, arī Prizmas spēlētājs Juris Bērziņš atrodas uz noraidīto soliņu. Iemetiens pārcelts ir pie Vadim Miščuk sargātajiem vārtiem. Liepājnieku vārtsargam arī tiek izskaidrot, kāpēc tā. Prizmas hokejs gribēja spēlēt piecu vīru sastāvā. Pēdējā brīdī pārdomāja. Vai arī dabūt rīdzinieku vēl vienu noraidījumu par spēles laika vilcināšanu. Tas mēdz būt, ja ilgi vilcinās ar maiņām. Pēdējiem uzbrukumiem dodas laukuma saimnieki. Un vēl viens pārmetiens. Pēdējo minūšu laikā diezgan daudz šo pārmetienu. Pāris
skaists epizodes šīs spēles. Tā skaitā atgūtajiem vārtiem. Vēl viens noraidījums. Aizturētais sots. Ilgi nebija. Galsons dod uz noreiti to soliņu. Pirmo vārtu autors, bet no arī Galsons jau ne pirmo remais, ka jau otro reizi atrodas uz noraidīto soliņu. Ilgi gatavojies iemetienām. Liepainieku uzvar. Mēģinās vēl pēdējām sekundēm izspēlēt vienu vīru pārsvaru. 4-3 formāts. Spēcīgs raidījums virsū Vārtsargam un uzreiz ap pirmo neizdevās izraidīt tripu ārā no savas zonas un pēdējās sekundes. Mačs noslēdzies! Liepājas olimpiskajā centrā, Liepājas olimpiskā centra ledus hallē, 7-2 pārliecinošu uzvaru guva mainieki. 45 punkti liepājniekiem 23 spēlēs. Saglabā viņu otro vietu un ir noskaidrot arī šīs spēles labākie spēlētāji. Arturs Apfelbaums, 86. Numurs Prizmas vienībām. Un Kārlis Ozoliņš, liepājnieku sastāvā, 25. Numurs. Tā kā, paldies, ka bijāt kopā ar mums šodien šajā spēlē. Tiksimies jau drīz pēc nedēļas nākamajā Optibet hokeja līdz spēlē šeit no Liepājas. Bet es no jums atvados visu labu un redzēšanos. Augam kopā ar tevi. Tava sporta avīze.